Re, viss ēters ir te! ASV vienmēr iestāsies par Latviju, tās brīvību un teritoriālo nedalāmību. NATO militāra alianse ir kļuvusi daudz spēcīgāka kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, un NATO vienlīdz aizstāvēs visas alianses dalību valstis. Tā uzsver ASV aizsardzības ministrs Lloyds Austins, kurš neilgā vizītē apmeklējis Latviju. Augstā amatpersona arī uzsvēra, ka alianses austrumu flanga, tai skaitā Baltijas aizsardzības spēju nostiprināšana, turpināsies. Atbalsts Ukrainai arī. Vairāk stāsto Dita Krenberga. Pentagona vadītājs Latvijā uzturas otro dienu. Mērķis ir apstiprināt ASV apņemšanos aizstāvēt visus savus sabiedrotos. Militārā ziņā pastāvīgi būt šeit klāt. Runājot par Latvijas drošību, ASV aizsardzības ministrs apstiprinājis, ka NATO vienlīdz aizstāv visas savas dalību valstis. NATO līguma 5. Pants ir svēts un uzbrukums vienai valstī nozīmētu uzbrukumu visām. Pēc tikšanās ar Latvijas aizsardzības ministru Pentagona vadītājs atzina, ka NATO ir vienota un spēcīgāka nekā iepriekš un atbalsts Ukrainai turpināsies. So we'll continue to work together. Mēs turpināsim strādāt kopā, lai nodrošinātu Ukrainu ar militāro aprīkojumu, kas tai vajadzīgs, lai sevi aizstāvētu. Un mēs turpināsim būt stipri ar mūsu NATO sabiedrotēm. Mēs turpināsim stāvēt pret Krievijas uzbrukumu, demokrātijai, suverenitātei un noteikumu uzbalstītai pasaules kārtībai. Austinam, kā zināms, ir izdevies sapulcināt savus kolēģus no aptuveni 50 valstīm, kas vēlas Ukrainu atbalstīt. Katru nedēļu, dažkārt divreiz nedēļā, mēs runājam ar Ukrainas aizsardzības ministru, ar ministru Reznikovu, un mēs runājam par kara gaitu un to, kādas ir pašreizējās vajadzības un kas vajadzīgs nākotnē, lai būtu veiksmīgi. Latvijas valdības vadītājs sarunās ar Austinu uzsvēris, ka mūsu valsts turpina attīstīt savas aizsardzības spējas, lai tuvāko 3 gadu laikā finansējums aizsardzībai sasniegtu 2,5% no iekšzemes koprodukta. Tiks izveidots gan jauns militārais poligons, gan iepirts vairāk bruņojumu. Latvija no ASV plāno iegādāties amerikāņu HIMARS raķešu sistēmas. Audita Krenberga, Māris Jurgensons, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.